Ārsti aicina politiķus padarīt stingrāku regulējumu elektrisko skrējriteņu lietošanai. Ar katru gadu ievērojami pieaug negadījumu skaits, kuros iesaistīti elektriskie skrējriteņi, un līdz ar to arī cietušo skaits, kas nereti guvuši pat ļoti smagas traumas. Vienā gadījumā dzīvība zaudēta. Stāsta Ģirds Zvirbulis. Ja pagājušā gada aprīlī bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā nokļuva 10 bērni, kas cituši negadījumos ar skrējriteņiem, tad šogad jau 20. Maijā pērn 14 pacienti, šogad jau 26. Un bērnu slimnīcas mediķi gatavojas, ka sākoties brīvlaikam un atvaļinājumiem, cietušo skaita pieaugums būs vēl lielāks, informēja bērnu slimnīcas virsārste Renāte Snipe. Līdzīgi novērojumi arī citās slimnīcās. Turklāt gūtās traumas mēdz būt smagas. Nopietnas smadzeņu traumas, galvaskausa kaula traumas, sejas žokļu traumas. Un, protams, kā traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcas kolēģi teica, ka tie ir vismaz 3 līdz 5 lielo stobra kaulu lūzumi, kas nozīmē, ka tas cilvēks ilgstoši būs imobilizācijā, ilgstoša rehabilitācija. Tādēļ mediķi ceļ trauksmi, aicinot gan Saeimu, gan valdību stingrāk regulēt elektroskrējriteņu lietojumu. Satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs atzīst, politiķi īsti nav tikuši līdzi elektroskrējriteņiem. Tehnoloģija attīstība, cilvēku paradumu maiņa notiek tik strauji, ka tas esošais normatīvais regulējums, kā šobrīd ir spēkā, viņš nav pietiekams. Ministrs arī uzsvēra, ka Saeima jau līdz jāņiem plāno pieņemt grozījumus ceļu satiksmes likumā, kas paredz noteikt obligātu elektroskrējriteņu reģistrāciju, padarīt stingrākas prasības attiecībā uz šo transporta līdzekļu lietošanu un novietošanu, kā arī noteikt bargākus sodus par pārkāpumiem, piemēram, pasažieru pārvadāšanu, braukšanu reibumā vai viedierīces lietošanu braukšanas laikā. Paralēli šiem likuma grozījumiem ministrija gatavo grozījumus arī satiksmes noteikumos. Tajos iecerēts noteikt, ka skrējriteņu vadītājiem būs jābūt ieguvušiem vismaz velosipēda vai mopēda vadītāja apliecību un obligāti jālieto ķivere. Pēc ceļu satiksmes drošības direkcijas datiem šī gada pirmajos 5 mēnešos ceļu satiksmes negadījumos cietis 91 elektroskrējriteņu vadītājs. Turklāt ar katru gadu šie skaitļi pieaug. Ārsti pieļauj, patiesībā šī statistika ir vēl drūmāka, jo bieži vien cietušie slēpj traumas gūšanas apstākļus, piemēram, lai izvairītos no soda par braukšanu dzērumā. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.